Some of you would have heard this presentation 2 years ago. Daži no jums varbūt jau ir dzirdējuši šo prezentāciju pirms 2 gadiem. But of all the presentations I have, I believe for effective pastoring, this one is the most important. Bet no visām prezentācijām, kas man ir un ko esmu rādījis, es ticu, ka šī, lai kļūtu par veiksmīgu mācītāju, ir viena no vissvarīgākajām. So I use this same presentation for 2 classes that I teach at the seminary that many students get this presentation 2 times. Es izmantoju šo prezentāciju 2 nodarbībām, ko es mācu universitātē. So since it's been 2 years apart, I figure that it's probably worth repeating. Un tā kā es esmu jau pirms 2 gadiem jums šo stāstījis, es arī iedomājos, ka būtu vērts to atkārtot. And I'm also always adding new materials, so you'll hear some new things, even if you seem to recall something you heard before. Un es esmu pievienojis arī dažas jaunas lietas klāt šajā prezentācijā. Tādēļ, ja jūs esat to dzirdējuši pirms tam, jūs redzēsiet, ka tur ir kaut kas cits vēl klāt. The presentation is really about discipleship, Prezentācija patiesībā ir par māceklību, which I refer to as investing deeply. un mēs par to runāsim kā par lielu, jeb dziļu ieguldījumu. As a definition, we could say that means going deep with a few in order to go wide with many. Un kā definīciju tam mēs varētu teikt doties dziļi ar dažiem un iegūt daudzus. John Maxwell is a leadership expert. Džons Maksvels ir līderības un vadītāja eksperts. And he says this, if you want to do something really big that involves a lot of people, Un viņš saka šādus vārdus, ja jūs vēlaties darīt kaut ko ļoti lielu, kurā ir iesaistīti daudz cilvēki, you want to reach all the university students in the city of Riga, ja jūs vēlaties aizsniegt visus studentus something Rīgā, big, kaut kas ļoti liels, you need to narrow your focus to a few people. jums jākoncentrējas tikai uz dažiem cilvēkiem. It seems a little bit odd, doesn't it? Izklausās mazliet dīvaini, vai ne? Focus on a few in order to reach many. Koncentrējieties uz dažiem cilvēkiem, lai aizsniegtu daudz. This is a new quote I just added. First time I'm using it in this presentation. Šis ir jauns citāts, ko es esmu tikko pievienojis un pirmo reizi izmantoju šajā prezentācijā. Evangelism is the place to cast a wide net. Evaņģelizācija ir vieta, kur izmest lielu, jeb plašu tīklu. Discipleship is the place to be more personal and selective. Māceklība ir vieta, kurā būt vairāk personīgam un izvēlīgam. What do you think of that statement? Ko jūs domājat par šo apgalvojumu? It's like if you're going to go fishing and throw a net in, you're going to catch whatever comes out. Tas ir tā, ja jūs dodaties makšķerēt un izmetat tīklu, jūs dabūsiet tīklā pilnīgi visu, kas ir ūdenī. But if you're going to go fly fishing Bet ja jūs dosieties makšķerēt and you want to catch a specific kind of fish, arī makšķeri un vēlēsieties noķert noteiktu zivi, you're going to have a certain kind of bait, jums būs arī noteikta ēsma, lai to zivi a noķertu. certain kind of lure, and you're going to do it just at the right time. Noteikts āķis, un jūs to vēlēsieties darīt tieši īstajā laikā. The Bible tells us then Jesus appointed 12 that they might be with him. Bībele mums saka, tad Jēzus izvēlējās 12, lai tie būtu kopā ar viņu. He selected 12. Viņš izvēlējās 12. Jesus it must be remembered, spent 9/10 of his ministry with 12 Jews. Jēzus, mums tas ir jāatcerās, pavadīja 9/10 no savas kalpošanas ar 12 jūdiem. Because he knew it was the only way to reach all Latvians. Jo viņš zināja, ka tas ir vienīgais veids, kā aizsniegt visus latviešus. 9/10 of his time with just 12 people. 9/10 no savu laiku viņš pavadīja 12 cilvēkiem. Jesus communicated the gospel widely. Jēzus sludināja evaņģēliju plašā vietā, While working closely with a few people. kamēr tuvi viņš strādāja tikai ar dažiem cilvēkiem. Jesus eventually chose 12 personal disciples. Jēzus beigās izvēlējās 12 personīgus mācekļus. You could even say he operated a portable seminary as he poured himself into these people. Jūs pat varētu teikt, ka viņš veidoja tādu kā pārnēsājumu, jeb kustīgo semināru, kamēr viņš pavadīja laiku ar šiem cilvēkiem. He even drew in an inner circle of 3 which learned things the others didn't. Viņš pat izvēlējās tādu mazāku iekšējo apli ar 3 mācekļiem, kur iemācījās tās lietas, ko citi nepaspēja.
We know Peter, James, and John sought a close intimacy with Jesus, and this they obtained. Pēters, Jānis un Jākabs, viņi meklēja, un viņiem bija iespēja būt ciešās attiecībās ar savu meistaru. I like this quote very much. Man ļoti patīk šis citāts. Jesus had a team of 3. Jēzum bija 3 cilvēku komanda. And you must emulate him if you are ever to build anything solid enough to outlast your lifetime. Un jums jāņem piemērs no viņa, ja jūs vēlaties arī savās dzīvēs izveidot kaut ko tik ļoti līdzīgu un ciešu, stingru, kā Jēzus to izdarīja savā dzīves laikā. You know, I find pastor's response very interesting to this question about who you should invest yourself in. Mācītāji atbild diezgan interesanti uz šo jautājumu par to, kur mums vajadzētu sevi ieguldīt. Some pastors say, you know, I can't be friends, I can't get close to any of my members, I've got to keep a professional distance. Daži mācītāji saka, ziniet, es nevaru būt tuvās attiecībās nevienu, man ir jāietur profesionālā distance. I want to ask you, where is that in the Bible? Es vēlos jums uzdot jautājumu, kur tas rakstīts Bībelē? How can you not be friends with somebody that you are making a disciple of? Kā gan jūs varat nebūt draugos ar kādu, kur jūs vēlaties padarīt par mācekli? Some pastors say, you know, I invest in my church board members because they're the leaders of the church. Daži mācītāji saka, es ieguldu sevi un laiku savā draudzes padomes locekļos, jo viņi ir draudzes vadītāji. I hope through this presentation that by the end of it, you will be equipped to identify who it is God is calling you to invest in. Es ceru, ka šīs prezentācijas beigās jūs būsiet sapratuši, kas ir tas cilvēks vai cilvēki, kuros Dievs jūs aicina sevi ieguldīt. So we read when Jesus called his disciples, he invited them to be with him. Mēs lasām, ka Jēzus, kad viņš aicināja savus mācekļus, viņš lūdza viņiem būt kopā ar viņu. What was the result? Kāds bija tā rezultāts? Notice here, when they saw the boldness of Peter and John, tas ir rakstīts Apostļu darbos 4:13, kad viņi redzēja Pēteru un Jāņu drosmi. and they perceived that they were uneducated and untrained men. Un saprata, ka tie nav izglītoti un apmācīti vīri. They marveled and they realized that they had been with Jesus. Viņi bija apbrīnā un viņi saprata, ka šie vīri ir bijuši kopā ar Jēzu. I want us to think about, as pastors, Es vēlos, lai mēs kā mācītāji padomātu par kādu lietu. who is it that invested in you? Kurš ir tas cilvēks, kas ieguldīja laiku jūsos? Who poured their life into you? Kurš savu dzīvību iedeva jums? Would you be the leader you are today Vai jūs būtu vadītājs, jeb līderis tāds, kāds jūs esat šodien, if someone hadn't taken a personal interest in you? ja šis cilvēks, ja kāds nebūtu jūsos ieguldījis savu personīgo interesi? I want to give you a moment in your groups of 3. Es vēlos jums dāvāt šobrīd mirkli 3 cilvēku grupās, Share, who was that person that poured themselves into you? lai jūs parunātu par to, kurš bija tas cilvēks, kas jūsos ir ieguldījis savu laiku un dzīvi. Go ahead and take a couple moments for that. Jums tiek šobrīd dots laiks, lai par to parunātu. Let's come back together. Parunāsim. How many of you were able to identify somebody that poured themselves into you? Cik daudz no jums varēja nosaukt šo Raise your hand cilvēku, up to give me an kas jums idea. ir palīdzējis, investējis, ja ieguldījis sevi Okay. jūsos? Cik daudz no jums varēja nosaukt šo cilvēku? Yeah? How many were not able to really clearly identify anybody that way? Cik daudz cilvēku nevarēja skaidri noteikt, kurš tas ir bijis? Now, what I'm seeing here, some of the younger pastors have not had that experience. Es So, redzu, ka jaunākajiem mācītājiem nav bijusi šī pieredze. if we've not experienced it, it makes it a little bit difficult for us to know how to provide that for someone else. Un ja mēs neesam piedzīvojuši šādu lietu, mums ir grūti saprast, kā mēs varam citiem to iedot, ja nodrošināt. This is Beverly Thompson. Šī ir Beverly Thompsone. She poured herself into me. Viņa savu dzīvi ieguldīja manī. Her and her husband moved to the town where I grew up in Washington State. Viņa un viņas vīrs pārvācās uz pilsētu, kurā es uzaugu, Vašingtonas štatā. They had actually worked as missionaries in the Middle East. Viņi bija strādājuši kā misionāri austrumos.
very committed to God's work. Viņi bija ļoti nodevušies Dieva darbā. But she had a philosophy with her teenage children. Bet viņai bija savu filozofiju ar viņas pusauģu bērniem. She said, I don't want them to go out there for the fun. I want the fun to happen here. Viņa teica, es negribu, lai viņi iet ārā un izklaidēs, es gribu, lai viņiem ir pieejams izklaides šeit mājās. So she would open up her home every Saturday evening for food and fun. Tādēļ viņa katru sestdienas vakaru atvēra savas mājas durvis saviem bērniem un draugiem, ēdienam un izklaidēm. Not only were my sister and I invited, Ne tikai mēs ar māsu tikām uzaicināti katru nedēļu. We could invite any of our friends that we wanted to have come as well. Mēs varējām aicināt arī savus draugus, kurus mēs gribējām redzēt tajā Open vietā. invitation, bring all your friends, no problem. Atvērts ielūgums, tad vediet visus savus draugus, nekādas problēmas. So here we are at her home on a Saturday night. We're actually celebrating their wedding anniversary. Šeit mēs esam sestdienas vakarā viņu mājās, kur mēs svinam viņu kāzu jubileju. These were all friends that I invited. Šie visi draugi, kurus es uzaicināju. In fact, this was one of my early multicultural experiences because I like this girl sitting right here. Šī bija mana viena no pirmajām starpkultūru pieredzēm, jo man ļoti patīk tā meitene, kas man sēž blakus. This is a Sabbath lunch at her house. Šīs ir sabata pusdienas viņas mājās. Here she is. Lūk, kur viņa. I invited all these people to come to her house. Un es uzaicināju visus šos cilvēkus, lai viņi nāktu uz viņas māju. You can see we've made ourselves very comfortable. Jūs redzat, ka mums bija ļoti ērti. This young man right here is now a professor at Walla Walla University. Šis jaunais vīrs šobrīd ir Walla Walla universitātē teoloģijas pasniedzējs. This man is a leader in his local church. He's a nurse now. Šis vīrs ir vadītājs savā vietējā draudzē. This guy right here is me. Un šis vīrs esmu es. Pretty cool clothes, huh? Diezgan foršs drēbes, vai ne? When I was 16 years old, kad man bija 16 gadi, Mrs. Thompson, I think she's taking the picture, Mrs. Thompson, man liekas, ka viņa uzņem šo attēlu, called my parents piezvanīja maniem vecākiem. or talked with them, and she said, would you allow Tom and Laura, my sister is Laura, Un jūs pajautāja viņiem, vai jūs atļautu Tomam un Laurai, would you allow them to go on a trip with me to Europe for 35 days? Vai jūs atļautu viņiem doties ar mani ceļojumā uz Eiropu uz 35 dienām? She was taking her 3 children with her, a cousin, Viņi ņēma līdzi savus 3 bērnus, māsīcu, another friend, and it was my sister and I. Vēl kādu draugu un arī mani un manu māsu. It's my sister right back here on this corner. Mana māsa ir tur aizmugurē. This is Mrs. Thompson with her son Carl. Šī ir Mrs. Thompson ar savu dēlu Kārlu. You can see us here at Pompeii in Italy. Šeit jūs redzat mūs Itālijā, Pompejā. We slept on trains at night. Mēs gulējām vilcienos naktīs. And we traveled to most countries in Europe in 35 days. Un lielāko daļu Eiropas valsts mēs apceļojām 35 dienu laikā. It was a life-changing experience. Tā bija dzīvi pārmainoša pieredze. I did not realize how that trip shaped me for future ministry. Es tobrīd vēl nesapratu, kā šis ceļojums man izveidoja nākotnes kalpošanai. Because God has blessed me with a very multicultural life. Jo Dievs ir man svētījis, atrodoties ļoti multikulturālā dzīvē. While I was on that trip, I decided to attend Newbold when I went to college. Kamēr es biju tajā ceļojumā, es izlēmu apmeklēt Newbold, kur es devos uz koledžu. I have friends from many cultures. Man ir draugi no daudzām kultūrām. My wedding is a Jamaican, a Peruvian, and an American. Mani radi no Jamaikas, no Amerikas un... Peruvian, Jamaican, American. Yeah. Peruvian? Peru, from Peru. No Peru. Yeah. My wife is from Brazil. Un mana sieva ir no Brazīlijas. I've been able to minister in countries all around the world. Un man ir bijusi iespēja kalpot daudz dažādās valstīs pasaulē. I love cultures, working with cultures. Man patīk strādāt ar kultūrām, man patīk kultūras. But it started by Mrs. Thompson pouring herself into me. Bet tas aizsākās ar to, ka Mrs. Thompson savu dzīvi ieguldīja and giving me a broader picture of the world. Un dāvāja man pasaulē lielāku attēlu bildi. Another person who poured herself into me is Opal Epperly. Vēl kāds cilvēks, kas ieguldīja sev manī, ir Opal Epperly. She was like a grandmother to me. Viņa bija man kā vecmāmiņa. She was the one that told me she thought I would be a minister someday. Viņa bija tā, kas man pateica, ka viņa domā, ka es kādreiz būšu mācītājs.
theological discussions with her. Es joprojām atceros teoloģiskās diskusijas ar viņu. As we discussed who is Melchizedek. Kad mēs pārspriedām, kurš ir Melchisedeks. And we were going between Genesis and Hebrews and Ellen White's writings. Un mēs gājām uz pirmo Mūzes grāmatu, uz Vēstuli Ebrejiem, Elenas Vaits grāmatām. She engaged me in spiritual things. Viņa bija tā, kas man iepazīstināja ar garīgām But lietām. more importantly, she just loved me Bet vissvarīgāk viņa vienkārši man mīlēja. as she poured herself into me. Un viņa ieguldīja sevi manī. Now, I've made an effort. Mrs. Epperly died many years ago. Mrs. Epperly nomira pirms dažiem gadiem. Her grandchildren are like sisters to me. Viņas mazbērni ir kā māsas man. But I've made an effort with Mrs. Thompson, Bet es ar Mrs. Thompsonu, this lady right here, ar šo sievieti šajā bildē, to express to her what a difference she's made in my life. es izvēlējos, ka es viņai parādīšu, kādas pārmaiņas viņa ir I iedvesusi saw her manā again dzīvē. just a couple weeks ago. Es viņu satiku pirms pāris nedēļām, Stopped by her home to visit. aizbraucu uz viņas māju, lai apciemotu. And I expressed in genuine emotion Un es patiesās emocijās what a difference you made in my life. pastāstīju viņai, kādas pārmaiņas viņa ir izdarījusi manā dzīvē. I don't want her to miss that contribution that she made. Es negribu, lai viņa nezinātu par to, ko viņa ir darījusi priekš manis, It was not a little thing that she did for jo me. tā nebija maza lieta, ko viņa manā labā darīja. It was life-changing. Tā bija dzīvi pārmainoša lieta. Pastor, what can it be for you? Mācītāji, kā darīsi tu? To pour yourself into somebody Vai tu vari savu dzīvi ieguldīt kādam citam, and make a life-changing difference for them? lai arī tam cilvēkam būtu dzīvi pārmainoša pieredze. But to do that, you have to be selective. Bet, lai to darītu, jums jāizvēlās, jābūt Mrs. izvēlīgam. Thompson could not do that with every student in the high school I went to. Mrs. Thompson to nevarēja darīt ar katru studentu, ja katru skolnieku tajā vidusskolā, kurā mēs She mācījāmies. picked me and my sister. Viņa izvēlējās mani un manu māsu. She knew I needed that mother figure in my life. Viņa zināja, ka man ir vajadzīgs šīs mātes attēls dzīvē. She knew I needed that spiritual influence. Viņa zināja, ka man ir vajadzīga šī garīgā ietekme. And she saw that I had a potential to be a leader. Un viņa redzēja, ka man ir potenciāls būt par vadītāju. You have to be selective in order to be effective. Jums jābūt izvēlīgam, lai jūs varētu būt efektīvs. Jesus selected 12 Jēzus that they might be with izvēlējās him. 12 cilvēkus, lai viņi varētu būt efektīvi. This is biblical. Tas ir bībeliski. Since our capacity to invest is limited, how do we determine who we're going to focus on? How do we figure out who should that be? Tā kā mūsu spēja investēt, ja ieguldīt ir ierobežota, kā lai mēs nosakām, kurš būs tas cilvēks? There are 3 qualities that I look for in somebody that I invest in. Ir 3 īpašības, uz kurām es skatos, pirms es izvēlos cilvēku, kurā es ieguldīšu. The first one's passion. Pirmā lieta ir dedzība. You have to have passion. Tam cilvēkam ir jābūt dedzīgam. Second one is urgency. Otrā lieta ir steidzamība. Urgency meaning they want to see something happen. Jeb paskaidrojot, ka viņi vēlas redzēt, ka kaut kas notiek. And then high spirituality. Un trešā lieta ir augsts garīgums. This hunger, this desire for God. Maybe it's not all figured out, but there's a desire there. Kas nozīmē, ka viņā ir vēlme uzzināt un iepazīt Dievu. Varbūt viņš jau visu nezina, bet šis cilvēks to grib. So I wonder if Jesus found these qualities in the disciples he selected. Es domāju par to, vai Jēzus šīs īpašības atrada arī mācekļos, kurus viņš izvēlējās. Now I have to admit to you, I put this list together backwards. Man jāatzīstās, ka šo sarakstu es esmu We should go to Scripture first and find the principles there and then apply them. mazliet nepareizi sastādījis. No sākuma mums vajadzētu doties uz rakstiem, tur atrast principus un I found these pielietot. principles and then went to Scripture to see if I can find them there. Bet es no sākuma atradu šos principus un tad devos uz rakstiem, lai pārbaudītu, vai tie ir arī rakstos. And here's what I found. I want to look at Peter, James, and John. Un lūk, ko es atradu. Let's look at this concept of passion. Šis būs dedzības koncepts. Peter said to him, "You'll never wash my feet." Ja Pēters viņam sacīja, tu nekad nemazgāsi manas kājas. And Jesus, of course, told him, "If I don't wash your feet, you have no part with me." Un Jēzus viņam teica, ja es nemazgāju tavas kājas, tev nav daļas gan man. So what's Peter's response? Un kāda tad ir Pētera atbilde? Passion. Dedzīgums. Well, if you need to wash my feet, then go and wash my whole body. Mazgā visu manu ķermeni, ne tikai manas kājas. Can we agree that Peter had passion?
Vai mēs piekrītam tam, ka Pēterim bija dedzīgums? All right, let's look at the next one here. Urgency. Aplūkosim nākamo steidzamību. Peter and Andrew, they immediately left their nets and they followed him. Pēters un Andrejs, viņi nekavējoties atstāja savus tīklus, lai sekotu viņam. James and John, Jākabs un Jānis, they left their boat and their father and they followed him. viņi atstāja savu laivu un savu tēvu un sekoja Jēzum. Then Luke 5:11 says they forsook all and followed him. Un Lūkas evaņģēlijā rakstīts, viņi atstāja visu un sekoja viņam. There's an urgency here. Šeit ir šī steidzamība, High spirituality. augsts garīgums. Who do you say that I am? Kas jūs sakāt, ko jūs sakāt, Disciples kas having a esat? discussion with Jesus. Mācekļiem bija diskusija ar Say, well, Jēzu. some say John the Baptist, others Elijah, one of the prophets. Citi saka Jānis Kristītājs, citi saka Elija, citi saka viens no He praviešiem. said, but who do you say that I am? Bet Jēzus viņam jautāja, bet ko And jūs it's sakāt, Peter that kas answers and es esmu? said, you are the Christ. Un tas ir Pēters, kurš atbildēja, tu esi Kristus. Jesus told them, flesh and blood did not reveal this to you. Jēzus Pēterim atbildēja, miesa un asins tev to nav atklājušas. High spirituality. Augsts garīgums. Jesus had other close friends, close acquaintances. Jēzum bija arī citi tuvi draugi. We know that he was particularly close to Mary. Mēs zinām, ka viņam bija īpaši tuvas attiecības ar Mariju. He enjoyed the friendship of Martha and Lazarus as well. Viņam bija ļoti patīkama draudzība ar Martu un Lācaru. So I wanted to kind of look at Jesus' relationships, the depth of his relationships. Tādēļ es vēlos, lai mēs palūkojamies uz Jēzus attiecībām un to attiecību dziļumu. And we would all agree that John had the closest, that core, that closest, deepest relationship with Jesus, his closest friend. Es domāju, ka mēs visi piekrītam, ka Jānim bija vistuvākās attiecības ar Jēzu kā tuvākajiem draugiem. The next level we see here Peter, James, and perhaps Mary. Un nākamajā aplī mēs redzam Pēteri, Jākabu un iespējams arī Mariju. Then we see Martha, Lazarus, and the other 9 disciples in another circle here. Un tālākajā aplī mēs redzam Martu, Lācaru un pārējos 9 mācekļus. And then on the outer circle you see the multitude and individual encounters that Jesus had, Zacchaeus and individuals like this, women at the well. Ārējā aplī jūs redzat ļaužu pūļus un arī personīgas satikšanās, kas Jēzum bija piemēram ar Zacķeju un sīvieti pie akas. So as I began to look at my life and ministry, Kad es sāku aplūkot savu dzīvi un kalpošanu, I recognize that there's a need to be intentional about who I'm investing in. es saprotu, ka ir nepieciešams būt ar noteikti nolūku par to, kurā cilvēkā es investēju, ja ieguldu. And that I need to select certain individuals that I will pour myself into. Un ka man ir jāizvēlas noteikti cilvēki, kuros es vēlos sevi ieguldīt. I believe this is the way that you can be most effective as a pastor. Es ticu, ka tas ir veids, kādā jūs kā mācītāji In your varat būt churches. visveiksmīgākie savās draudzēs. Invest in those who can invest in others. Ieguldot tajos, kurus spēj ieguldīt citos. There are many benefits to investing deeply in a handful of people. Šādiem lieliem, jeb dziļiem ieguldījumiem ir daudzas priekšrocības un ieguvumi. The first one is that you will have strong, deep friendships. Pirmais ieguvums ir tas, ka jums būs dziļas un stipras draudzības. It is important for pastors to have someone that they can be close to. Tas ir svarīgi, lai mācītājiem būtu kāds, ar kuru viņi var būt tuvās attiecībās. When you invest deeply in somebody, you will become friends. Ja jūs kādā ieguldīsiet daudz un dziļi, jūs kļūsiet par draugiem. I had a pastor we invited to come speak for a youth rally that we were having. This was when I was a young pastor, 22 years old. Bija kāds mācītājs, kas nāca runāt mūsu jauniešu pasākumā, kad man bija 20 gadi. And I said, Pastor, he was more experienced than me in ministry. Un es viņam teicu mācītāji, viņš bija daudz pieredzējis kalpošanā nekā I es. said, Pastor, I'm having a bit of a problem. Un es teicu mācītājiem, man ir kāda problēma. There's this family, this man and his wife, I'm working with them with the youth group. Ir kāda ģimene, vīrs un sieva, ar kuriem es strādāju jauniešu grupā. They're youth leaders with me. Viņi kopā ar mani ir jauniešu vadītāji. But I feel like I'd really like to be friends with them. Bet man ir sajūta, ka es ļoti gribētu būt ar viņiem draugos. But somebody told me that pastors shouldn't be friends with their members. Bet kāds man teica, ka mācītājiem nevajadzētu būt draugiem ar saviem draudzes That locekļiem. pastors need to keep a professional distance. Ka mācītājiem jāietur profesionālā distance.
You know what that experienced pastor said to me? Ziniet, ko man teica šis pieredzējušais mācītājs? He said, Tom, don't be silly. Viņš teica, Tom, nemuļķojies. Pastors need friends too. Mācītājiem arī ir vajadzīgi draugi. I thought, well, that's true. Es domāju, tā ir taisnība. So I began to pour myself into the friendship with this couple. Tādēļ es sāku sev ieguldīt, lai veidotu draudzību ar šo pāri. This couple had 2 young children. Šim pārim bija 2 jauni bērni. Very young. Ļoti jauni. 4, 6 years old. 4 un 6 gadu vecumā. And we spent a couple years doing youth ministry together. Un mēs pavadījām pāris gadus kopīgi. He's a lay person, an optometrist. I'm a paid pastor. Un viņš bija... Sorry? I'm a paid pastor and he's an optometrist, eye doctor. Es biju mācītājs un viņš bija optometrists. But many times into our home. Bet daudz reizes mūsu mājā. And you know, some pastors say, well, won't the other members get jealous? Es dzirdēju, ka citi mācītāji man jautāja, ko tad, ja draudzes locekļi kļūst If they're greizsirdīgi? real jealous and want to be friends with me that bad, I'll be friends with them too, no problem. Un es teicu, ja viņi tiešām ir tik ļoti greizsirdīgi un grib būt ar mani draugos, es būšu arī ar I'm viņiem not draugos. excluding anybody that wants to be that close of friends with me. Great. Es neatstumšu nevienu, kas vēlas būt ar mani draugos. Es priecāšos par And to. as a pastor, I still have to make decisions as a pastor, whether it's a friend or not. Un kā mācītājiem man joprojām ir jāizdara lēmums, ko draudzēties un ko nē. Not too long ago, Pirms neilga laika this youth leader's daughter contacted me on Facebook. Šī jauniešu vadītāja meita sazinājās ar mani Facebook. She's grown and married now. Viņa šobrīd ir izaugusi, apprecējusies. And I was really happy to hear from her. She was just a 6, 7, 8-year-old girl while I was there as a pastor. Un es biju ļoti priecīgs dzirdēt kaut ko no viņas, jo toreiz, kad es biju tur mācītājs, viņai bija 6, 7 gadi. And I sent her back a message and said, you know, your parents really made a big difference in my ministry. Un es viņai aizsūtīju atpakaļ vēstuli, kurā bija rakstīts, zini, tavi vecāki, viņi tiešām palīdzēja man kalpošanā. They showed me that as a pastor I could be friends and get close and develop a deep bond with a lay person in the church. Viņi izmainīja man uzskatu un parādīja, kā mācītājs es varu būt tuvā draudzībā arī ar ielindas draudzes locekļiem. And she responded back and said, you know, it made a difference for them. Un viņa atbildēja man un teica, arī viņiem tas bija svarīgi. But it made a difference for me as well. Bet tāpat tas bija ļoti svarīgi arī man. I said, wow, that's strange. She was only 6, 7, 8 years old. Un es teicu, ka tas ir mazliet dīvaini, jo viņai bija tikai 6, 7 She gadi. said to be in the youth pastor's home Un viņa teica, and to get to know you as a pastor esot jauniešu mācītāju mājās un iepazīstot mācītāju in a deeper way daudz dziļākā veidā, made a difference in my life. tas pārmainīja manu dzīvi. I'm involved in leading out in a church plant. Un es šobrīd esmu iesaistīta vadot jaunu draudzes veidošanu. The ripple impact that it had simply because I decided to deeply invest in this man. He was older than me. Šī milzīgā ietekme, kas ir bijusi uz šo meiteni, bija tikai tāpēc, ka es izdarīju vienu mazu lēmumu būt draugos ar šo pāri. It makes a huge difference in relationship vitality. Un tātad šādi ieguldījumi veido liels pārmaiņas un ietekmi attiecību dzīvīgumā. Pastors, do we sometimes need to see change happen in our churches? Mācītājiem dažreiz gribas redzēt pārmaiņas, kas notiek viņu draudzēs. Change is one of the things that quickly can bring controversy into churches. Pārmaiņas ir tāda lieta, kas ļoti ātri draudzē var ienest tādu And cīņu. yet, many times it's necessary for the church to survive. Change must happen. Un ļoti bieži, lai draudz izdzīvot, ir tieši nepieciešams pārmaiņas. When you have a handful of people that you have deeply poured yourself into, Ja jums ir cilvēki, kuros jūs esat dziļi sev ieguldījis, these individuals help you move the church forward and bring change to the church. tad šie būs tie cilvēki, kas palīdzēs jums nest draudzi uz priekšu un attīstīt to. How about when we're attacked as pastors, when somebody really is going after us? Kas notiek tad, ja mums kā mācītājiem kāds uzbrūk, kāds aizvaino? If you've poured yourself into a handful of people, Ja jūs esat ieguldījis sevi daudzos cilvēkos, you have inoculated yourself from attacks. jūs esat atbrīvojuši sevi, lai viņi varētu jums uzbrukt. Do you have the phrase here, they've got your back?
Vai jums ir pazīstama frāze Latvijā, viņi ir jūsu stiprā aizmugure? Piesedz? Viņi jūs piesedz. I had a senior pastor that wanted his wife to be the associate pastor, not me. Bija kāds mācītājs, kurš gribēja, lai viņa sieva ir viņa palīgs, nevis es. The elders all voted for me to come as the associate pastor. He voted against me coming. Un visi draudzes vecākie nobalsoja par to, lai es dotos un būtu viņa mācītāja palīgs, bet viņš balsoja pret to, jo viņš gribēja savu sievu. I didn't know this until a few years later. Es to nezināju tad, es to uzzināju pēc pāris gadiem. The conference told him he had to take me. Un konferences man teica, ka viņam bija mani jāņem. We were on a mission trip. I was on a mission trip with the youth. Mēs ar jauniešiem bijām misijas ceļojumā. We had a discipline issue that came up on the trip. Mums ceļojumā bija disciplīnas problēma. A couple of the young people had to come home. Un dažiem jauniešiem bija jāatgriežas mājās. We sent one of the sponsors back with them. Mēs nosūtījām vienu no sponsoriem kopā ar viņiem atpakaļ. When they arrived, one of the moms took them shopping at the mall. Un kad tie ieradās, viena no mātēm viņu aizveda The iepirkties. senior pastor showed up at their house to try to convince them that the wrong decision had been made. Un ieradās mācītājs, kurš centās viņus pārliecināt, ka viņi ir izdarījuši nepareizo lēmumu. But I had poured myself into that team of youth leaders. Bet es biju ieguldījis sevi šajā jauniešu vadītāju grupā. And they were supportive of the decision needing to be made. Un viņi visi atbalstīja lēmumu, ko mēs izdarījām. When I arrived back from the trip, the senior pastor was excited. Un kad es atgriezos no ceļojuma, es redzēju, ka šis mācītājs Because he thought finally he could get rid of me. Jo viņš domāja, ka beidzot viņš varēs tikt no manis vaļā. So he called a meeting with the leaders from the trip. Tādēļ viņš sasauca sanāksmi ar šī ceļojuma He vadītājiem. gave them some pieces. I wasn't invited to the meeting. Viņš viņus sasauca tā, ka es netiku ielūgts uz šo sanāksmi. And he gave them some papers. I don't even know what they said. Un viņš iedeva viņiem kaut kādus papīrus, un es pat nezinu, kas tajos bija rakstīts. And tried to tell them what a mistake I'd made and that I needed to go. I couldn't be the youth leader anymore. Un centās viņiem pastāstīt, kādu lielu kļūdu es esmu pieļāvis, un ka man ir jāatlaiž, ka es vairs nevaru tur One of the strādāt. men I deeply invested in Un viens no vīriem, kurā es biju dziļi took ieguldījis, those pieces of paper that the pastor gave him, paņēma šo papīru, ko mācītājs man iedeva, threw them on the floor and said, if you touch that man, you better watch out. un nometa tos uz zemes un teica, ja jūs pieskarsieties šim vīram, uzmanieties. The others all responded the same way. Un visi pārējie atbildēja tādā pašā veidā. This is a very bad pastor, by the way. Tas ir ļoti slikts mācītājs, starp citu. I had to endure him for 3 years. Man viņš bija jāpacieš 3 gadus. But because I deeply poured myself in those individuals, Bet tieši tādēļ, ka es sevi ļoti dziļi ieguldīju tajos cilvēkos, my ministry survived that experience man kalpošana izdzīvoja šo pārbaudījumu, because they had my back. jo viņi mani piesedza. The previous associate pastor left the ministry as a result of working with this man. Iepriekšējais mācītāja palīgs pameta savu kalpošanu tieši tādēļ, ka viņš Many bija years strādājis later, ar he šo came back into mācītāju. ministry, Un daudzus gadus vēlāk viņš atgriezās kalpošanā, and we had a chance to visit together and share some of our wound experiences. un mums bija iespēja apciemot vienam otru un līdzdalīt savas sāpīgās In the pieredzes. church, sometimes we're going to be attacked, Draudzē dažreiz mums būs uzbrukumi, and we're not the best person to defend ourselves. un mēs neesam tie labākie cilvēki, lai paši sevi aizstāvētu. How much better when somebody that knows us well is able to come to our defense. Cik gan daudz labāk ir tad, ja kāds, kurš mums ļoti labi pazīstas, var mums aizstāvēt. When we deeply pour ourselves into somebody and into a group of people, it creates a legacy. Ja mēs dziļi sevi ieguldam kādā grupā, un kas mūs personīgi pazīst, tas rada tādu kā pēctecību. The lives of those individuals will be forever changed. Šo cilvēku dzīves būs uz visiem laikiem pārmainītas. Just like what Mrs. Thompson did for me. Tieši tāpat kā Mrs. Thompsone to izdarīja arī manā dzīvē. Jesus made his selection after he spent time fasting and prayer. Jēzus izdarīja savu lēmumu pēc tam, kad viņš bija pavadījis laiku gavējot un lūdzot. We need the Holy Spirit to tell us who it is that we should be investing in. Mums ir vajadzīgs svētais gars, lai viņš mums pasaka, kur ir tie cilvēki, kuros mums ir And as a jāiegulda. principle, scripturally, we should invest in those who have the potential to influence other people as well. Un bībeliski pēc principa mums ir jāiegulda tajos cilvēkos, kuriem būs pēc tam iespēja ietekmēt citus cilvēkus. It's the 2 Timothy 2:2 principle.
Tas ir 2. Timotejam 2:2 princips. We can read about 4 generations of investing in 2 Timothy 2:2. Mēs varam izlasīt 2. Timotejam 2:2 par 4 paudzēm, kurās tika ieguldīts. It's really a ripple effect that begins to take place. Tas ir tāds... Like with when you throw a stone in the pond and it... Tas ir kā domino efekts, kad tu iemet... Dominoes, okay, there we go. Okay, good. Another good illustration. All right, here we go. Coming back, Jesus had a team of 3, and you must emulate him if you're ever to build anything solid enough to outlast your lifetime. Atgriežoties pie tā, ko mēs jau runājam, Jēzum bija 3 cilvēku komanda, un arī mums ir jāiegulda sevi, ja jādara Jēzus, ja mēs vēlamies arī atstāt tādu pašu ietekmi savā dzīvē. I want to share with you about Victor Jager. Es vēlos jums pastāstīt par Viktoru. Victor's at the International Pathfinder Camporee right now. Viktors šobrīd ir lielajā ceļu meklētāju nometnē. He sent me a Facebook message, I miss you. Un viņš man atsūtīja Facebookā vēstuli, man tev pietrūkst. We're best friends. Mēs esam labākie draugi. I've deeply invested in him. Es esmu dzīvi viņā ieguldījis. I heard him sharing just a couple weeks ago. Pirms pāris nedēļām es dzirdēju, kā viņš līdzdalīja. Said Tom is the reason I'm a pastor today. To, ka Toms ir iemesls tam, ka es esmu šodien mācītājs. God called him into ministry. Dievs viņu aicināja kalpošanā. But God used me to befriend him and deeply invest in him. Bet Dievs izmantoja mani, lai es ar viņu būtu draugos un lai es viņā dziļi ieguldītu. When I met Victor, he wanted to learn how to be a pastor. Kad es satiku Viktoru, viņš gribēja iemācīties, kā būt par mācītāju. Even more specifically, he wanted to be a church planter. Un viņš gribēja būt draudzes dibinātājs, veidotājs. He's a lay person. Viņš ir ierīgs draudzes loceklis. Working as an engineer, making lots of money. Kurš strādā kā inženieris, nopelna daudz naudu. He said, I want to learn everything about what it is to be a pastor. Can you teach me? Viņš teica, es gribu iemācīties visu, ko vien var, kā būt par mācītāju, vai tu vari mani apmācīt. He said, I want to plant a Spanish church right here in this community. Un es gribu šajā sabiedrībā izveidot spāņu draudzi. So I said, okay, Victor. Un es teicu, labi, Viktor. He's passionate, he's urgent, and he's highly spiritual. Viņš ir dedzīgs, viņš ir steidzīgs, un viņam ir augsts garīgums. Let's do it now. Darīsim to tagad. So I began working with Victor. Tādēļ es sāku strādāt ar Viktoru. A journey that has continued to this day. Tas ir ceļojums, kas turpinās līdz pat šai dienai. When Victor, a little while later, was ready to enter full-time ministry, Kad pēc neilga laika Viktors bija gatavs ieiet pilnu laika kalpošanā, his employer offered to double his salary viņa darba devējs piedāvāja viņam dubultot viņa algu and to pay off the mortgage on his house. un nomaksāt viņa mājas kredītu. It's a Japanese company. Tā ir Japāņu kompānija. They thought he was crazy Viņi uzskatīja, ka viņš ir traks, because he was going to become a pastor. jo viņš grasījās kļūt par When he mācītāju. had such a successful career. Tajā laikā, kad viņam bija tik ļoti veiksmīga karjera. What does it look like when I began investing in Victor? What did that look like? Kā izskatījās tas, ka es sāku ieguldīt Viktorā? Practically, how do you do that? Kā mēs to varam izdarīt taktiski? We share life together, Mēs līdzgalām dzīvi kopā, which means that we spend time socially. kas nozīmē, ka mēs pavadām laiku kopā. Victor's going to be in my home. I'm going to be in his home. We're going to go do activities together. Viktors nāks pie manis ciemos, es būšu viņa mājā, mēs darīsim dažādas lietas kopā. When I was working at the conference office and Victor's a pastor, Kad es strādāju konferences birojā un Viktors bija when he's mācītājs, coming to the conference for something, kad viņš nāca uz konferenci pēc kaut kā, let's go have lunch together. mēs viņam teicu, iesim bēdīsim kopā pusdienas. When he has a baby, Kad viņam piedzima his wife bērniņš, has a baby, viņa sievai piedzima bērniņš, I go see the baby. es gāju un apciemoju bērniņu. I'm there for those major life events. Es biju viņam blakus tajos viņa dzīves svarīgākajos Victor mirkļos. and I have had the chance to travel out of within the United States and also even overseas together to do ministry. Mums ar Viktoru bija iespēja kopā ceļot Amerikas robežās un arī ārzemēs, citās vietās. He really wanted to come on this trip with me. Viņš ļoti gribēja braukt arī uz šo ceļojumu kopā But ar he's been mani. to England with me and Scotland. He's been to Australia. Viņš ar mani kopā ir bijis Anglijā, Skotijā, Austrālijā. And he traveled with me at his own expense Un viņš ceļoja kopā ar mani par saviem pašu izdevumiem, because he wanted to do ministry together with me. jo viņš vēlējās ar mani kopā kalpot. I affirm. I give affirmation.
I send emails saying, great job, well done. Es viņam esmu arī dāvājis tādu kā apstiprinājumu, aizsūtot e-pastu un With those individuals I invested in, I would buy them shirts for church planting. Un es viņam arī esmu pircis skrektus draudžu veidošanu. Years later, there's events and I know they still wear their shirts with pride. Pēc daudziem gadiem ir kāds pasākums, un es joprojām redzu, ka viņi valkā tos teikrekļus. So here's Victor traveling with me and someone else I invest in, my daughter. Un šeit jūs redzat mani un Viktoru, kad mēs ceļojam kopā. Traveling to Loch Ness. Mēs ceļojam uz Loch Nessu. And this is in Scotland, of course. Tas ir Skotijā, protams. And it was interesting because Victor paid his own way, but they assigned him to preach in the north of England. Tas bija interesanti, jo Viktors pats apmaksāja savus ceļīstumus, bet viņi bija nozīmējuši viņu runāt And I was going to be going to Scotland. Un man bija jādodas uz Skotiju. So Victor said, no. Viktors teica, nē. I paid my own ticket. Es pats apmaksāju savu biļeti. I'm going to go with Tom to Scotland. Un es došos ar Tomu uz Skotiju. So we sent the one other person I deeply invest in, we sent him to North England. Un tādēļ mēs nosūtījām citu cilvēku, kurā es biju ļoti ieguldījis uz Ziemeļu Angliju. Victor and I got red carpet treatment in Scotland. Skotijā Viktoram un man bija tāda attieksme, kā mēs staigātu pa sarkano paklāju. My friend that went to North England stayed in the worst hotel room he's ever stayed in his life. Un mans draugs devās uz Ziemeļu Angliju un palika vissliktākajā viesnīcā, kādā viņš vispār ir bijis. Victor was so happy that he made the exchange. Viktors bija tik ļoti priecīgs, ka viņš bija pārmainījis vietas. Here we are in Australia together. Šeit mēs esam Austrālijā kopā. Again, Victor paid for him and his wife both to travel with me and my daughter to Australia. Viktors atkal samaksāja pats par sevi un savu sievu, lai mani un manu meitu dotos uz Austrāliju. I always try to get fun pictures whenever I travel with these individuals I invest in. Es vienmēr cenšos uztaisīt smieklīgus attēlus ar tiem cilvēkiem, ar kuriem And we kopā do es fun outings together as well. Un mēs pavadām arī jaucas stundas kopā. This is just a few weeks ago. Šo bildi mēs uzņemam tikai pirms pāris nedēļām. Nick Vujicic is probably towards the top of motivational speakers in the world. Niks Vujicic ir iespējams viens no lielākajiem iedvesmojošajiem runātājiem He pasaulē. spoke to 400 million people last year. Viņš pagājušā gadā uzrunāja 400 miljonus cilvēku. He has no arms and no legs. Viņam nav kājas un nav rokas. Highly committed Christian. Viņš ir ļoti nodevies Have any of you heard him kristietis. speak before? Vai jūs esat dzirdējuši, kā viņš runā? Okay, excellent. Yeah. I was invited to a dinner where he was going to be speaking. Man uzlūdz uz vakariņām, kur viņš runāja. Reservations were required. Tur bija nepieciešama rezervācija. Somebody offered me a ticket. Un kāds man piedāvāja savu biļeti. What do you think I'm wanting to do? Kā jūs domājat, ko es darīju? Can I invite some people to come with me? Es pajautāju, vai es varu uzaicināt cilvēkus, kas varētu nākt ar mani I want kopā. my daughter to be there. Es gribēju, lai mani 18 years old, wanting to be a physical therapist. 18 gadu vecumā viņa gribēja būt par Wanting to be involved fizioterapeitu. in missions. Viņa gribēja iesaistīties misijā. Took my mom Es paņēmu savu mammu and I took Victor with me. un Viktoru kopā ar sevi. It's a great experience. Just a couple weeks ago, deeply investing in him. Tā bija brīnišķīga pieredze tikai pirms pāris nedēļām, kur es dziļi esmu ieguldījis šajos cilvēkos. We provide resources. If I read a good book, I pass that book on. Mēs nodrošinām arī resursus. Ja es lasu labu grāmatu, es iedodu arī viņam šo There grāmatu. are a couple of individuals I invest in deeply that the presentations I have, we work together on creating these. Ir daži cilvēki, ar kuriem es esmu dziļi ieguldījis, un mēs strādājam kopā, veidojot prezentācijas. We learn to be vulnerable with each other. Tādā veidā mēs iemācāmies arī būt ievainojumi vienam pret otru. I empower them with ministry opportunities. Mēs viņiem sniedzam kalpošanas iespējas. Shortly after I arrived at Andrews, I had an invitation to speak in Serbia. Neilgi pēc tam, kad es ierados Andrews universitātē, man bija dots ielūgums runāt Serbijā. I had no way to fit it in my schedule. Man nebija iespējams to ielikt savā So I recommended to them someone who I had deeply invested in. Tādēļ es ieteicu viņiem kādu, kurā es biju ļoti dziļi ieguldījis. He did an amazing job. Viņš tur paveic brīnišķīgu darbu. They forgot all about me. Viņi aizmirst par mani. They want him to come back again. Viņi grib, lai viņš tur atkal nāk. I gave the same person's name to the organizers for a camp meeting in the north, a conference in the north of Sydney.
Es iedevu šī paša cilvēka vārdu arī Sidnejas Austrālijas konferencē, kur viņi organizēja nometni. He went there to speak. Viņš devās tur, lai būtu Did such a runātājs great job. un izdarīja He brīnišķīgu said, darbu. next year we'll pay for you and your wife both to come. Un viņam teica, nākamgad mēs samaksāsim tev un tev es ievēlu, lai jūs abi varat atbraukt. So I can't give you his name, otherwise you never invite me to come back either. Es nevaru jums atklāt viņu vārdu, citādāk jūs negribēsiet, lai es kādreiz vēl No, I šeit want to atgriežos. share that because I've poured myself into him. Nē, es vēlos to līdzdalīt, jo es esmu sevi ieguldījis viņā. He's youth director of Texas Conference now. Viņš ir Teksasas konferences jauniešu vadītājs When I šobrīd. began pouring myself into him, he was pastoring a 2-church district. Un, kad es sāku sevi ieguldīt viņā, viņš bija mācītājs kādā draudzē. Now he's the leader of one of the largest youth programs in the entire United States. Un tagad viņš ir viens no lielākās jauniešu vietas vadītājs. So let's come back to Victor. What are the results of investing in Victor? What impact did that have? Atgriezīsimies pie Viktora. Kādi ir rezultāti un kāda ir ietekme tajā, kas ieguldīja Viktorā? I remember when Victor was invited to speak for an event and I did not receive an invitation. Es atceros, kad Viktors tika uzaicināts runāt kādā pasākumā un es nesaņēmu ielūgumu. My immediate reaction was, I trained Victor, I invested in him, I'm the expert, he's the student, why is he invited and I'm not? Un mana pirmā reakcija bija, es apmācīju Viktoru, es viņā ieguldīju un es esmu viņa vadītājs, esmu labāks, kāpēc viņš ir ielūgts un es ne? And then I realized this is the ultimate compliment. Un tad es sapratu, ka tas ir vislielākais kompliments. That somebody I've invested in is now being seen by everyone to be an expert. Un tas nozīmē to, ka kāds, kurā es esmu ieguldījis, tagad visi citi uz viņu raugās tā, kā viņš būtu eksperts. When I was over, I think it was in the British Union doing some training. Kad es biju Britu unijā veicot apmācības, At the same time, Victor was doing some training for the South American division. tajā pašā laikā Viktors veica apmācības Dienvidamerikas divīzijā. God has blessed him abundantly in ministry. Dievs viņu ir svētījis bagātīgi viņa kalpošanā. Remember, I met him as a lay person. Atcerieties, ka es viņu satiku kā ierīnas draudzes locekli. Somebody eager to learn more about how to minister for Jesus. Kā tādu, kurš bija ļoti dedzīgs, lai uzzinātu daudz vairāk par to, kā kalpot In his Jēzu. first 3 years of full-time ministry, Savos pirmajos 3 gados pilnā kalpošanā God blessed Victor with 261 baptisms. Dievs svētīja Viktoru, ka viņš varēja kristīt 261 cilvēku. Victor used to like to call me and complain because he had a backache from baptizing so many people. Viktors man kādreiz zvanīja un stāstīja, ka viņam sāp muguru no tā, ka viņam tik daudz cilvēku bija jānokrist. Victor has influenced the planting of 11 churches. Viktors ir ietekmējis 11 draudžu veidošanu. He's held evangelistic meetings and trained pastors around the world. Viņš ir vadījis evaņģelizācijas sanāksmes un apmācījis mācītājus visā pasaulē. And since I got my doctorate, Victor wants his doctorate as well. Un Viktors arī tagad vēlas iegūt savu doktora grādu, jo arī es esmu So I'm in the process of giving him recommendations to start a doctoral program. Tādēļ es šobrīd esmu tajā procesā, kur rakstu viņam rekomendācijas un ieteikumu vēstules, lai viņš varētu uzsākt savas doktora studijas. I'm teaching at Andrews. He wants to teach at Andrews. Es esmu mācījis Andrews universitātē, viņš arī vēlas tur mācīt. A disciple wants to become like the person that is training them and equipping them. Mācītājs māceklis vēlas kļūt tāds, kā tas cilvēks, kas viņu apmāca un dāvā viņam aprīkojumu. I could share other stories of other people I'm deeply invested in. Es varētu jums līdzdalīt arī citus stāstus par citiem cilvēkiem, kuros esmu dziļi ieguldījis. And how God is powerfully using them today. Un to, kā Dievs viņus šodien brīnišķīgi izmanto. Barnabas is perhaps one of the most significant characters in the entire New Testament. Barnaba varbūt ir viens no visnozīmīgākajiem varoņiem jaunajā derībā. And yet only a few verses are dedicated to Barnabas. Un viņam ir veltīti tikai daži panti. And yet we would not have most of the entire New Testament if it had not been for Barnabas. Un tomēr mums vispār nebūtu lielākā daļa jaunās derības, ja nebūtu bijis Barnaba. Because he is the person that advocated for Paul. Jo viņš ir tas cilvēks, kurš iestājās par Pāvilu. He's the person that deeply invested in Paul. Viņš ir tas cilvēks, kurš ļoti dziļi investēja Pāvilā. You know, there's one thing I told Victor he couldn't do. Ir viena lieta, ko es teicu Viktoram, ka viņš to nevar darīt. And he loves a challenge. Un viņam patīk izaicinājumi. Victor did very well with starting Spanish churches. Viktoram ļoti Spanish-speaking churches. sanāca izveidot jaunas spāniski runājošas draudzes. Victor has a strong accent.
Viņam in English. ļoti stiprs akcents angļu valodā. But Victor had a dream to plant an English-speaking church. Viņam bija arī sapnis izveidot angliski runājošu draudzi. I said, Victor, it's a different approach. It doesn't work the same way, and your accent's so strong. Un es teicu, Viktor, tā ir cita pieeja, tas nestrādā tādā veidā, tev ir tāds akcents. In fact, when he was in Australia with me, Un tad, kad viņš ar mani bija Austrālijā, I would have him make some presentations. I would have Victor make some presentations. Viktoram bija jārunā dažas prezentācijas. And they told me afterwards, we didn't understand a word he said, but he's really funny. Un viņi man pēc tam cilvēki teica, mēs nespratām līdz neko, ko viņš teica, bet viņš ir ļoti smieklīgs. How can he start a Spanish church or an English church? Kā gan viņš var uzsākt angliski runājošu draudzi? Well, he invited me for the opening Sabbath of their English church. Or for their organizational Sabbath as a church. Viņš uzaicināja mani uz šo sabata dievkalpojumu, kas tika organizēts šī angļu draudzei. Here's Victor. Šeit jūs redzat Viktoru. And here's the English church plant that he started. Un tas ir angliski runājošā draudze. Victor is now pastoring an established English church in Indiana. Un Viktors šobrīd Indianā strādā angliski runājošā draudzē kā mācītājs. There are three contexts we need to look at when we talk about investing deeply. Ir jāplūko trīs lietas, kad mēs runājam par ieguldīšanu. The first one is our home. Pirmā lieta ir mūsu māja. Our nuclear family. Mūsu ģimene. The second area is our local church or our current ministry context. Otrā lieta ir mūsu vietējā draudzība, mūsu esošā kalpošana. And the third area is our ministry passion. Un trešā lieta ir mūsu kalpošanas dedzīgums. Those individuals that you select will come from these three categories. Šie cilvēki, kurus jūs izvēlēsieties, nāks no šīm trīs kategorijām. So let's begin to look at it. Aplūkosim šīs kategorijas. What about the home context? Kas ir ar mūsu māju? These words which I command you today shall be in your heart. Šie vārdi, kurus es jums šodien saku, lai ir jūsu sirdīs. You shall teach them diligently to your children. Lai jūs tos mācītu saviem bērniem. And shall talk of them when you sit in your house. Un pieminētu tos, kad jūs when you walk by the way. Kad jūs ejat. When you lie down. Kad jūs guļaties. And when you rise up. Kad jūs pieceļaties. This sounds like discipling to me. Tas izklausās kā māceklība. Jesus called 12 that they might be with him. Jēzus aicināja 12, lai viņi varētu būt kopā ar viņu. If you have children. Ja jums ir bērni. If you have a spouse. Ja jums ir vīrs vai sieva. They must be part of those individuals that you select to deeply invest in. Viņiem ir jābūt vieniem no tiem cilvēkiem, kurus jūs izvēlaties, kuros jūs ieguldīsiet sevi. You need to include them to get up to your maximum number of 12. Jums viņi ir jāiekļauj savā Following Jesus' model. cilvēku sarakstā. You cannot leave them out. Jūs nevarat viņus atstāt ārpusē. So, Dumont, you have 2 children and a spouse. Yeah? So 3 out of your 12 are taken right there. Yeah? Tev jau ir 3 cilvēki, kas that part's easy. Done. You already know 3 of the 12 individuals you need to deeply invest in. Tev jau ir 3 cilvēki, kuros ir jāiegulda. Here's my deep investment right here. My nuclear family. Mana ģimene un my wife Mara. Ieguldījums, man sieva Māra. Our daughter Sharella at her high school graduation just a couple months ago now. Mana meita, kur pirms pāris mēnešiem absolvēja. And our sons Lucas and JJ. Un mūsu dēli Lukas un JJ. Now you remember that last time I was here, my daughter came with me, right? Jūs atceraties iepriekšējā reizē, kad es biju šeit, mana meita brauca mums kopā ar tēti. It's not right for me to travel around the world doing work for God while I neglect my family at home. Tas nav pareizi, es ceļoju apkārt pa pasauli Dieva darbā un atstāju savu ģimeni mājās. I made a policy many years ago. Pirms daudziem gadiem es izdarīju tādu izvēlu politikā. That when I'm invited to speak internationally. Ka tad, kad es tikšu aicināts runāt starptautiskās valstīs. That I request that one of my family members is also paid the cost for them to come as well. Es jautāšu, lūkšu, lai arī viens no maniem ģimenes locekļiem viņam tiek apmaksāts ceļš braukt kopā ar mani. Now this time we did a little differently. Šoreiz mēs to izdarījām mazliet citādāk. So just my costs are being covered. Ir apmaksāts tikai manas izmaksas. But where I work, they actually pay once a year for one of my family members to travel with me.
Bet tur, kur es strādāju, viņi patiesībā apmaksā katru gadu vienam manam ģimenes loceklim ceļojumu. So this time I wanted to bring my wife with me. Un tādā veidā es varēju ar sevi paņemt līdzi But savus my wife doesn't travel anywhere without our boys. Bet mana sieva nekur neceļo bez mūsu zēniem. They're still little guys. Viņi joprojām ir maziņi. So that means I need to cover the cost for them to come too. Tas nozīmē, ka mums ir jāmaksā arī viņiem ceļš, lai viņi arī And then her parents are visiting us from Brazil, and we can't leave them at home while we're traveling around the world, so I had to cover the cost for her parents to come too. Tā kā viņas vecāki mūs apciemoja tajā laikā, kad mums jābrauc uz šejienu, man bija jāmaksā arī viņas vecākiem ceļš, lai viņi arī varētu braukt uz šejienu. So from a financial perspective, this is an expensive trip. Tādēļ no finansiālās puses šis ir dārgs ceļojums. But from a spiritual perspective, from a perspective of God's work, it is a very valuable trip. Bet no garīgās perspektīvas, ja no garīgās puses Dieva darbā, tas ir ļoti vērtīgs brauciens. Here we are on our farm in Texas. Šeit mēs esam mūsu fermā Teksasā. Now we live in a farm in Michigan. Tagad mēs dzīvojam fermā Mičiganā. But we homeschool our children Mēs savus bērnus mācījām mājmācībā, so that we can pour ourselves into them. lai mēs varētu sevi ieguldīt viņos. Now our daughter's older has to be in the regular school system, but for our younger boys, they're being homeschooled. Mūsu vecākā meita šobrīd ir iestājusies universitātē, bet mūsu bērns, jaunākos puikas, māca mājmācībā. This is my daughter right around the time that we came here before to Latvia. Šī ir mana meita neilgi pirms tam, kad mēs atbraucām uz Latviju. This is for her 16th birthday. Šī ir viņas 16. dzimšanas diena. So I took her out to the fanciest restaurant that we have in the area around Berrien Springs, Michigan. Es viņu aizvedu uz viskaistāko restorānu, kas mums ir Mičiganas rajonā. And I asked her to sign a covenant. Un es viņai lūdzu, lai viņa parakstītu derību. And that covenant Un tā derība involved a commitment. Bija ar nodrošināšanas saistībām. I have it right in here. Man šķiet, ka man tas ir līdzi. See if I can pull this out quickly. Paskatīsimies, vai es to varu ātri atrast. No, that's the wrong set right there. I have a different set. Okay. Look at this next picture. Aplūkojiet nākamo bildi. See the key right there? Redzat atslēgu tur fonā. I bought 2 identical keys. Es nopirku 2 vienādas atslēgas. And I gave one to my daughter, Un es tās iedevu savai meitai. and I kept one for my key ring. Un viena atslēga bija priekš manis. And we made a commitment to each other. Un mēs viens otram nodevām derību. She committed to keep herself pure, Viņa apsolīja, ka viņa turēs sevi šķīstu. and that we would agree on her future spouse. Un ka mēs piekritīsim tam, ko viņa nākotnē apprecēs. Now, we've had a few arguments on the second item since that time, Un kopš tā laika mums ir bijuši daži strīdi, which is hard for her to admit later that Dad was right. kur ir grūti pieņemt to, ka vecākiem ir taisnība. But it was a powerful experience, Bet toreiz tā mums abiem bija spēcīga pieredze. and it creates a bond between me and my daughter. Un tā izveidoja saikni starp mani un manu meitu. Someday when she gets married, I plan to give that key that's mine to her spouse. Kādu dienu, kad viņa apprecēsies, es plānoju to atslēgu, kas šobrīd ir pie manis, uzdāvināt viņas vīram. Who are the heroes for our children? Kas ir mūsu bērnu varoņi? Is it what popular culture says should be their heroes? Vai tas ir tas, ko mūsu kultūra, populārā kultūra saka, ka tiem vajadzētu būt I varoņiem? want the heroes for my kids to be spiritual giants, Es vēlos, lai manu bērnu varoņi ir garīgi to be milži, spiritual people. lai tie ir garīgi cilvēki. You recognize a couple of the folks here in these pictures? Varbūt jūs atpazīstat dažus no cilvēkiem šajās bildēs. I'll tell you, I won't tell you which one, but one of my boys, if the time lasts, will be General Conference President. I'm determined for that. Es jums neteikšu, kurš, bet viens no maniem zēniem nākotnē būs ģenerāla konferences prezidents. I'm investing in him with that purpose in mind. Es viņā ieguldu ar šādu mērķi. Why not? Kādēļ gan nē? To have vision to see God's church finish this work on planet Earth. Tas ir redzējums, kurā mēs gribam, lai Dieva darbs uz I šīs may need some zemes others to help pabeigts. invest as well, because I'm not headed to be General Conference President, so I need someone else that knows how to do that, what's involved. Mums ir nepieciešams arī mātes, kas iegūst to, un mums ir nepieciešami cilvēki, kas zina, kā būt But I want iesaistītiem. him to know and meet the leaders of the church today.
Bet es gribu, lai viņi satiek un that are making this church move forward with God's draudzes blessing. līderus jau tagad, ka viņi zina, kas My wife loves to have our spiritual giants in the church lay their hands and pray for our boys. Man sieva sarunāja, ka šie garīgie milži uzliktu savas rokas uz mūsu bērniem un lūgtu par viņiem. But these guys want to work for God. Already at their young age, 8 and 10 years old, they want to work for God. Bet šie bērni, mūsu puikas jau tagad vēlas darboties Dieva labā, viņiem ir 9, 10 gadi, viņi jau tagad to vēlas. And look at the verse of this song right here. Lord, I want to be just like you. Aplūkojiet psalmu, kas Because he wants to be like me. Kur rakstīts, kungs, es vēlos būt tieši tā kā tu. I want to be a holy example for his innocent eyes to see. Es vēlos būt kā svēts piemērs viņa nevainīgajām acīm, ko redzēt. Help me be a living Bible, Lord. Palīdz, kungs, man būt dzīvai Bībelei, that my little boy can read. lai mans mazais zēns var lasīt. I want to be just like you because he wants to be like me. Es vēlos būt tieši tāds kā tu, jo viņš vēlas būt tāds kā es. As pastors, let's not neglect our families. Mums kā mācītājiem mēs nevaram atstāt novārtā savas ģimenes. We need to be pastoring our families as well. Mums ir jābūt arī savu ģimeņu mācītājiem. Deeply investing in them. Dziļi tajās ieguldot. All right, quickly moving on. Ātri turpināsim. Our current ministry assignment or our local church context. Mūsu vietējā draudzība esošā kalpošana. So current ministry context for your president is what? Kāda ir jūsu prezidenta esošā kalpošana? Is it local church pastor? Vai viņš ir vietējās draudzes mācītājs? Used to be, right? Kādreiz bija, vai ne? Now it's conference president. Tagad viņš ir So that would be the prezidents. context from which you would select others to deeply invest in. Tad tas būs konteksts, no kura tu izvēlēsies, kuros cilvēkos ieguldīt. My current context is working for the North American division. Mans pašreizējais konteksts ir strādāšana Ziemeļamērikas divīzijā. I need to be thinking about who can do what I'm doing right now. Man ir jādomā par to, kurš varētu darīt to, ko es daru šobrīd, That's a lot younger than me. kas ir daudz jaunāks nekā es. And I need to begin deeply investing in that individual or individuals. Man ir jāsāk dziļi ieguldīt šajā cilvēkā vai vairākos cilvēkos. We organize 10 to 12 seeds conferences every year. Mēs katru gadu organizējam 10 līdz 12 Church draudžu planting veidošanas conferences. konferences. They're church planting conferences. And I have selected an individual that I believe can take my place someday. Un es esmu izvēlējies cilvēku, kurš es ticu var ieņemt manu vietu kādu dienu. He's 28 years old. Viņam šobrīd ir 28 gadi. I have taken him with me to seeds conferences. Un es viņu esmu ņēmis līdzi uz šīm konferencēm. I have given him opportunities to be involved in leading at those conferences. Es esmu dāvājis viņam iespēju būt iesaistītam šo konferenču vadīšanā, And now it's his turn. un tagad ir viņa kārta. I have 2 conferences scheduled in the same weekend. Oops. Ir 2 konferences, kas notiek vienlaicīgi vienā un tā pašā nedēļas nogalē. Guess what? Uzminiet ko? Adam, you're in charge of one of them. Viņš būs atbildīgs par vienu no tām. I'm not going to be there. Es tur nebūšu. You've done this with me. Viņš to ir darījis kopā ar mani. I prepared you. You're ready. Es esmu viņu sagatavojis, tu esi gatavs. Go do it. Ej un dari. So he's going to be in charge of 2 seeds conferences every year. Viņš būs tagad atbildīgs par 2 šādu draudžu veidošanas konferencēm katru gadu. I'm the director. I won't even be there. Es būšu direktors, bet es tur nebūšu. Why? Kādēļ? Because I'm investing in him. Jo I'm es giving viņā him iegūstu, leadership responsibility. lai viņš būtu labs vadītājs ar lielu atbildības sajūtu. I just met his mom for the first time. Es nesen satiku viņa māmu pirmo reizi. She was so happy to meet me. Viņa bija tik priecīga, ka viņa varēja mani Let satikt. me know what a difference I've made in the life of her son. Un viņa man pastāstīja, cik ļoti lielu nozīmi es esmu dāvājis viņa dēla I'm dzīvē. the one thanking her for raising such a great kid. Un es esmu tas, kurš pateicās viņai par to, ka viņa ir izaudzinājusi tik brīnišķīgu He dēlu. has a bright future in God's work. Viņam ir liela nākotne Dieva darbā. And the wonderful thing about deeply investing is you can help people avoid the mistakes that you made. Un tā lieliskā lieta par to, ka jūs veicat dzīves ieguldījumus cilvēkā, jūs varat palīdzēt viņam izvairīties no tām kļūdām, kuras pats esat pieļāvis. It's just awesome to see God's working in his life. Un tas ir brīnišķīgi redzēt, kā Dievs darbojas viņa dzīvē. This is a local church leader that I deeply invested in. Šis ir vietējās draudzes vadītājs, kurā es esmu dziļi ieguldījis. His name is Lonnie.
Viņa vārds ir Lani. one of the elders in the church, Viņš ir viens no draudzes vecākajiem. someone with a lot of influence. Kāds, kuram ir liela ietekme. And we wanted to plant a church. Un mēs vēlējāmies izveidot draudžu. So I invested some time to get to know Lonnie. Tādēļ es ieguldīju laiku, lai The journey with him. Lai ar viņu ceļotu. It came time to make a decision to plant a church. Pienāca laiks, kad mēs izdarījām lēmumu veidot The elders draudzi. had voted to plant. Un kur mēs pavadījām stundām ilgu The laiku. church board had voted to plant a church. Un draudzes padome arī nobalsoja par šo We draudzes came to the veidošanu. business meeting, Mēs ieradāmies uz darba sanāksmi. and a group of ladies came in and said, no, we need to focus on our church school. Un atnāca dažas sievietes un teica, nē, mums jākoncentrējas uz mūsu We draudzes shouldn't be skolu. planting a church, we need a new church school. Mums nevajadzētu veidot jaunu draudzi, mums ir vajadzīga draudzes skola. Now, I knew a plan like that would take years to execute. Es zināju, ka, lai tādu plānu mēs izveidotu un īstenot, mums vajadzīgi daudzi gadi. And everything was prepared to start the church. Un viss jau bija sagatavots, lai mēs šādu uzsākt jauno draudzi. Lonnie raised his hand and said, Pastor, may I speak? Un Lonijs pacēla savu roku un teica, mācītāji, vai es varu runāt. Remember, Lonnie's somebody I've deeply invested in. Atcerieties, Lonijs bija tas, kurā es biju dziļi We need ieguldījis. a guiding coalition for change in the church, right? Mums ir nepieciešama tāda koalīcija, kas mums palīdzētu vadīt pārmaiņas Lonnie has a draudzē. lot of influence. Lonijam bija liela ietekme. Lonnie said, Pastor, I'd like to say something. Un viņš teica, mācītājs vēlos kaut ko teikt. Ladies, Dāmas, you are correct. We need a new church school. jums ir taisnība, mums ir vajadzīga jauna draudzes skola. And I promise you it will happen. Un es jums apsolu, ka tas notiks. I was like, wow, okay. Es teicu, wow, labi. He said, but right now we need to plant a church. Un viņš teica, bet šobrīd mums vajadzētu izveidot jaunu draudzi. I said, thank you, Lonnie. Are there any other questions or comments? Un es teicu, paldies, Lonija, vai ir vēl kādi citi jautājumi, komentāri? I said, okay, let's vote. Labi, balsosim. How many in favor of planting a church? Cik daudz ir par to, ka mēs veidojam jaunu draudzi? Unanimous, including the ladies. Ieskaitot vienbalsīgs lēmums, ieskaitot pat šīs dāmas. Why? Kādēļ? Because I deeply invested in Lonnie. Tādēļ, ka es ļoti dziļi biju ieguldījis Lonijā. Mrs. David, Šis ir Dāvids. when I arrived to pastor the church, Kad es ierados, lai būtu mācītājs draudzē, the deacons were not doing well. draudskopiem īpaši labi negāja tur. Every year was a new head deacon, Katru gadu mums bija jauns draudskopis. and they couldn't get the other deacons to work. Un mēs nevarējām pierināt citus turpināt savu darbu. All the jobs the deacons should have been doing were being done by the deaconesses. Un visas lietas, kas bija jādara draudskopiem, darīja sievietes. Nobody wanted to be head deacon. Neviens negribēja būt galvenais. But we found a new guy. Bet mēs atradām jaunu He cilvēku. just moved there. He didn't know any better. Viņš bija tikko tur pārvācies, viņš nezināja šo situāciju. But he'd had some experience working as a deacon in a large church. Un viņam bija pieredze strādājot kā diakonam lielā So I draudzē. approached him to see if he'd be the head deacon. Tādēļ es pie viņa piegāju un pajautāju, vai viņš gribētu būt galvenais And I diakons. said, David, Un es teicu, Dāvid, if you will accept to be the head deacon, ja tu pieņemsi aicinājumu būt par galveno diakonu, I will take you out to lunch every month. es tevi katru mēnesi aizvedīšu pusdienās. He agreed. He liked food and so did I. Viņš piekrita, viņam patika ēdiens, un man arī patika So I ēdiens. enticed him with some food. Tādēļ es viņu pievilināju ar ēdienu. And we began to eat lunch every month together. Un mēs sākām katru mēnesi kopā pusdienot. Now, I have never been a deacon in my life. Es nekad savā dzīvē neesmu bijis I don't know how diakons. to be a deacon, Es nezinu, kā tādam būt, but I know how to coach. bet es zinu, kā apmācīt. And I know how to support and how Un to es zinu, pray. kā atbalstīt un kā lūgt. So I began supporting and praying and listening. Tādēļ es sāku viņu atbalstīt, lūgt par viņu, uzklausīt viņu. And David became the best head deacon any church could ever ask for. Un Dāvids kļuva par labāko galveno diakonu, ko draudzība kad varētu vēlēties. It was amazing what happened Tas in bija that church as a result of brīnišķīgi, him kas being the head notika deacon. tajā draudzē. A couple years later, I was visiting another church. Pēc pāris gadiem es apmeklēju citu draudzi. They were having some troubles. Viņiem bija dažas problēmas. And I was doing a little bit of an exercise with them to try to identify what some of their challenges were. Un mēs ar viņiem darījām tādu kā testu, jeb And I read a note that was written by Brian.
mēs veidojam šo testu, lai uzzinātu, kādas ir problēmas, izlasīju zīmīti, kur I uzrakstīja didn't know it Brians. was written by Brian because there was no name on it. Es nezināju, ka to ir uzrakstījis Brians, jo uz tās But I zīmīti read nebija it, vārds. and I said, whoever wrote this needs to be part of helping this church move forward. Es lasīju šo zīmīti, un es zināju, ka tas, kurš to ir uzrakstījis, viņam ir jābūt tam, kurš palīdzēs šai draudzē virzīties uz priekšu. Brian kind of humbly raised his hand up and said, I wrote the note. Un Brians tā kautrīgi pacēla roku un teica, es uzrakstīju šo zīmīti. He had been a member of my church 2 hours away. Viņš ir bijis draudzes loceklis draudzē, kur ir 2 stundu attālumā no manis. He was somebody that David had mentored. Viņš bija kāds, kuru Dāvids bija apmācījis. That man ended up ultimately becoming the head elder of the church Un tas cilvēks beigās bija draudzes galva and helped that church turn around. un palīdzēja tai draudzei The ripple atjaunoties. effect of me investing in David, Un tas bija šis David domino investing efekts, in Brian, ka es investēju Dāvidā, Dāvids investēja Brianā, ended up having a big impact on God's work. un tas atstāja ļoti lielu ietekmi uz Dieva darbu. What about ministry passion? Let's close with that one. Noslēgsim ar I think it's close to lunchtime, kalpošanu. right? Ministry passion. Each one of us has a unique set of a small number of strengths that are way above average. Katram no mums ir unikāls skaits dažu īpašību, kas ir kuras ir daudz attīstītāks nekā vidēji. The strengths, I call them top bars. Un šīs labās īpašības, jeb plusi spēki, tie ir augstākie tā kā They punkti. come so naturally to you that you think everybody has them. Un šīs lietas jums sanāk tik ļoti dabīgi, ka jums liekas, ka visiem tādas ir. The reality is they're unique to you. Bet patiesība un realitāte ir tāda, ka tikai jums tādas ir. My wife's high bar strength is being a giver. Manas sievas šī visaugstākā lieta ir būt par devēju. God knew I needed to be stretched in that area. Dievs zināja, ka man ir jāizplašās šajā jomā. We were in Brazil visiting our family there, Mēs bijām Brazīlijā apciemojot savu ģimeni, and while we were there, we bought a piece of property out in the country for her parents. un kad mēs bijām tur, mēs nopirkām īpašumu viņas vecākiem. I liked the area so much that we bought a piece of property right next to it for ourselves. Man tik ļoti patika tā vieta, ka mēs nopirkām turpat blakus arī īpašumu priekš sevis. And I was feeling very proud that I'm an international landowner. Un tagad es esmu ļoti lepns, ka man ir citās valstīs zeme. Actually, somebody is telling me that I shouldn't tell it. In Finland, we were staying, very expensive where we stayed in Finland. Un kāds man teica, ka man to nevajadzētu stāstīt, bet Somijā mēs In palikām Helsinki, dārgā very small viesnīcā. room, very expensive. Tur bija ļoti dārga istabiņa un viņa And I bija said, maziņa. wow, for the same price, we can get a big apartment in Riga. Un es teicu, wow, par šo pašu cenu mēs varētu dabūt lielāku dzīvokli Rīgā. And I said, yeah, you can buy a house in Lithuania. Un man sieva teica, jā, un mēs varētu nopirkt māju Lietuvā. So here I'm feeling so proud about being a landowner in Brazil. Un šeit es esmu ļoti lepns par to, ka man Brazīlijā pieder īpašums. But then my wife's brother had a birthday. Bet tad manas sievas brālim bija dzimšanas diena. And she said, Tom, we're not using the land in Brazil. Un man sieva teica, to mēs neizmantojam to Let's give it to my brother as a birthday present. Uzdāvināsim to savam brālim manam brālim uz dzimšanas dienu. Oh, what a nice birthday present. Tā gan ir jauka dzimšanas dienas dāvana. Now I'm looking years later, that land is worth about 15 times what we paid for it. Un pēc pāris gadiem es tagad skatos, šai zemē ir tik liela, ir 15 reizes lielāka vērtība nekā tas, ko mēs She has samaksājam. no regrets. Viņai nav pilnīgi nekādas And I'm trying not nožēlas. to have any regrets. Un es cenšos, lai arī man tāda nebūtu. What are your high bar strengths? Kas ir jūsu stiprās They puses? follow you wherever you go. It doesn't matter what your current assignment is. It's where your passion is. Tas ir jums līdz vienalga, kur jūs ejat. Tas nav svarīgi, kāds ir jūsu pašreizējais uzdevums. Tā ir jūsu It's going to dedzība. follow you for the rest of your life. Tās ir lietas, kas jums būs līdzās un sekos visu atlikušo jūsu dzīvi. For me, I've discovered that's church planting. Priekš sevis es esmu atklājis, ka tā ir jaunu draudžu veidošana. It doesn't matter what my role is. I'm always going to be passionate about church planting. Tas nav svarīgi, kāda ir mana loma. Man sirds vienmēr būs dedzīga par jaunu draudžu veidošanu. This is Ruber and Ketty Leal. Šis ir Rūbers un Ketija Leāla. Ruber and Ketty had already agreed on their divorce arrangements. Rūbers un Ketija, viņi jau bija norunājuši savu šķiršanās laiku.
The problem is Ruber's a pastor. Problēma bija tāda, ka Rubers bija mācītājs. He's not sure what's going to happen when that takes place. Un viņš nezināja, kas notiks tad, kad But they've agreed to all the details. They said if God doesn't do something in the next, they gave a certain amount of time, we will divorce, and these are the details. Bet viņi bija jau vienojušies par visām nepieciešamām detaļām, un viņi teica, ja Dievs nedarīs brīnumu noteiktā laikā, ko viņi Had a couple young children. tad viņi šķirsies, viņiem nebija bērni, But things just weren't working. bet lietas vienkārši nestrādāja. During those few months, God did a miracle in their lives Šo dažu mēnešu laikā Dievs izdarīja brīnumu viņu dzīvēs and restored the joy in their marriage un atjaunoja prieku viņu and the laulībā passion. un dedzību. And they repaired their marriage in such a way that it could be an example for anybody in any marriage. Un viņi salaboja savu laulību tādā veidā, ka tas varētu būt piemērs jebkatram I didn't know about any of this story. Es It was nezināju par šo between stāstu. them. Tas bija noticis tikai starp viņiem. But Ruber was part of a group of pastors that we met with every month to work on personal growth and ministry. Bet Rūpers bija daļa no grupas ar mācītājiem, ar kuriem mēs tikāmies katru mēnesi, lai runātu par personīgo kalpošanu. So I approached Ruber one month. I said, Ruber, Es kādu mēnesi pagāju pie Rūbera un viņam teicu, would you and Ketty be willing to share something next month about marriage? vai jūs ar Ketiju nākamajā mēnesī varētu kaut ko līdzdalīt par laulību? He told me later that he was completely shocked when I asked him that. Viņš teica, ka viņš bija pilnīgi šokēts, kad es viņam pajautāju to. He went home to his wife Viņš aizbrauc mājās pēc and he savas said, sievas. Ketty, Pastor Tom just asked if we could talk about marriage with the other pastors. Un viņš saka savai sievai, Ketija, mācītājs Toms man tikko pajautāja, vai mēs ar citiem mācītājiem varētu She said, "Hang on a līdzdalīt kaut ko minute." par laulību. She went running into her bedroom and came out Viņa, with a notepad, the journal. viņa iegāja savā guļamistabā, atgriezās pie vīra un iznāca ar dienas grāmatu, jeb piezīmju She said, grāmatu. look here, look right here what I wrote. Viņa teica, paskaties šeit, paskaties, ko es esmu I uzrakstījusi. wrote that I hoped that we could help other pastors with their marriages someday. Es to uzrakstīju tādēļ, ka es cerēju, ka mēs varēsim citiem mācītājiem palīdzēt viņu laulībās kādu dienu. God has given them a ministry to hurting families. Dievs ir dāvājis viņiem kalpošanu, lai viņi palīdzētu ģimenēm, kurām sāp. He said, Pastor, can you find me an assignment? I have 3 churches right now. Can you find me an assignment where I can have one church and where we can go out once a month and do marriage training for other churches? Viņi runāja par to mācītājiem, man tagad ir vairākas draudzes, bet vai tu vari mums palīdzēt atrast vietu, kur mēs varētu reizi mēnesī So that's what they're doing right sniegt now. semināru par laulību. Un tas ir tas, ko viņš šobrīd dara. That's a top bar strength. Un tā ir viņu That passion that they found, that ministry passion, will follow them. It does not matter where they go in ministry. Tā ir viņu augstākā īpašība, un šī dedzība seko viņiem vienalga, kāda ir viņu pašreizējā kalpošana. Tas ir If tas, he's a ko viņi conference dara. president, what do you think he's going to want to focus on the conference? Ja viņš ir konferences prezidents, kā jūs domājat, kur viņš Oh, we got to improve the marriages of the families in this conference, Mums right? ir šajā konferencē jāuzlabo That's where laulību his un passion's ģimenes. at. Tā ir jūsu dedzība. This is Paul LeBlanc. Šis ir Pols Leblanks. Paul loves coaching. Viņam patīk coachings, jeb apmācīšana. He wanted to teach other pastors how to be coaches. Viņš vēlējās iemācīt citiem mācītājiem, kā So he would būt drive at šiem- his own expense 3 hours to meet with a group of pastors so that they could work on coaching together. kā būt cilvēkiem, kuri apmāc. Tādēļ viņš pavadīja 3 stundas, lai dotos pie citiem mācītājiem un apmācītu viņus, kā viņiem būt šiem cilvēkiem. This is one of the individuals I've deeply invested in. Šis ir viens no Still to this cilvēkiem, day. kurā es esmu ļoti dziļi ieguldījis līdz His šai name's Walter. dienai. Viņa vārds ir Valters. Walter loves working with lay church planters. Valtram ļoti patīk strādāt ar ierīnas draudzes locekļiem, kuri ir draudzes dibinātāji. He wants to find out ways to support lay people in ministry. Viņš vēlas uzzināt par veidiem, kā atbalstīt ierīnas draudzes locekļus šajā kalpošanā. I want to conclude by sharing some additional insights in terms of you selecting those 4 to 7 individuals plus your own family to deeply invest in. So you have 9 slots left, right? Tātad mēs You already have vēlamies, some filled. There we go, good. mēs vēlos jums pastāstīt dažas lietas, kā izvēlēties un aizpildīt šīs And vietas, remember, kas ir palikušas pāri. Even in those 12, there will be a few that you'll go even further and deeper with. Atcerieties, ka pat šo 12 cilvēku robežās varbūt būs kāds, ar kuru jūs vēl iesiet tālāk un dziļāk. I have 2 that I've journeyed with for probably 10 to 15 years.
Man ir 2 cilvēki, ar kuriem es ceļoju kopā jau iespējams 10-15 gadus. And I don't foresee that they will ever be off that list of individuals I'm deeply investing in. Un es neuzskatu, ka viņi kādreiz tiks izņemti no tā saraksta, no tiem cilvēkiem, kuros es dziļi ieguldu. If you pick the wrong person, move on. Ja jūs izvēlaties nepareizo cilvēku, ejiet tālāk. How can you move on? Kā jūs varat doties uz priekšu? Because you don't publish your list. Jo jūs nepublicējat savu sarakstu. That's a list between you and God. Tas ir saraksts ar jums un Dievu. It's very intentional. Tas ir ļoti... The list exists, Tas ir saraksts ar nodomu, tas but it's not something eksistē, you're publishing. bet tas nav kaut kas tāds, ko jūs publicējat. So if you start to invest in somebody and it just doesn't seem to be going where it needs to go, you just kind of taper that thing off. Tādēļ jūs sākat ieguldīt kādā un jūs redzat, ka tas neiet tajā virzienā, kā jūs esat plānojis, jūs vienkārši dodieties uz priekšu un izvēlaties citu. Resist the temptation to add more people than you should. Pretojieties kārdinājumam pievienot vairāk cilvēku nekā jums vajadzētu. You need to be able to be focused. Jums ir jākoncentrējas. Your influence with some of the opposite sex must come in a group context. Un jūsu ietekme ar kādu, kas ir pretējā dzimuma pārstāvis, tai jābūt ir grupā. Or with your spouse. Vai arī kopā ar jūsu laulāto Together with your spouse. There's a lady I've deeply invested in. Ir kāda sieviete, kurā es esmu dziļi ieguldījis. I invested her for the purpose of growing her as a presenter. Un es esmu ieguldījis viņā ar mērķi, lai viņai būtu izaugsme kā runātājiem, prezentētājiem. Before becoming a Seventh-day Adventist, she was leading 4,000 charismatic Catholic youth in Brazil. Pirms viņa kļuva par 7. dienas adventistu, viņa vadīja 4,000 harizmātisku. She was the youth leader, 4,000 in her youth group. Katoļu jauniešu grupai Brazīlijā. This lady has leadership ability. Šai sievietei ir labas vadītāja iespējas. So when I first started involving her in our church planning conferences, Un es sākumā viņu sāku iesaistīt draudžu veidošanas konferencēs. I would involve her just to share her personal testimony. Es viņu uzaicināju, lai vienkārši līdzdalītu viņas personīgo liecību. I was having her share it on the East Coast of the United States. Viņa to līdzdalīja austrumu krastā, Amerikas Savienotajās valstīs. She got done sharing her story and had a standing ovation. Un tad, kad viņa nokāpa no Spontaneous skatuves, people standing clapping. viņas liecībai bija tāda reakcija, ka cilvēki cēlās kājās un aplaudēja. Somebody came to me afterwards and said, "You need to hire an agent for this young lady." Un kāds pie manis pēc tam pienāca klāt un teica, tev priekš viņas ir menedžers jānolīgst, aģents. So I said, "Okay, Raquel, next time I want you to prepare a seminar and give your personal testimony." Un tāreiz teicu, sievietē, labi, nākamreiz es gribu, lai tu sagatavo semināru un personīgo liecību. She did. It went very well. Un viņa to izdarīja un izdarīja to ļoti Okay, labi. Raquel, now I need you to do 2 seminars and your testimony. Un tad es viņai teicu, pēc tam, tagad tev jāved 2 semināri un papildus liecība. And one of your 2 seminars will be for pastors. Un viens no šiem semināriem būs mācītājiem. Do you see the flow of what I'm doing? Vai jūs saprotat, ko es darīju? I'm expanding her opportunities and her influence. Es paplašināju viņas iespējas un ietekmi. Her next step is to be the featured speaker. Viņas nākamais solis ir būt runātājiem. But God is growing her and developing her as a Seventh-day Adventist young lady, as a presenter. Un Dievs viņu veido un attīsta kā 7. dienas adventistu draudzes jaunieti, lai viņi būtu par runātāju, prezentētāju. Sometimes God will send you a person to journey with. Dažreiz Dievs jums atsūtīs cilvēku, ar ko doties kopā ceļojumos. It may not be somebody you pick, but somebody who picks you. Un tas varbūt nav cilvēks, kuru jūs izvēlaties, bet kurš ir izvēlējies jūs. I've had that experience. Man ir bijusi arī šāda pieredze. Imagine I have this presentation for seminary students. Man ir šī prezentācija arī studentiem. Some of them come and say, "Can I be on your list? Will you invest in me?" Un daži no viņiem nāk pie manis un saka, vai es varu būt tavā sarakstā, vai tu mani And I have ieguldīsi. to make sure I don't add too many, but I also need to be open that God may have others for me to pour myself into. Un man ir jāpārliecinās, ka es nepievienoju savam sarakstam pārāk daudz cilvēkus, bet arī jāpārliecinās, ka es varu izvēlēties cilvēkus, kurus pievienot. Finally, remember the expansion of God's kingdom is the ultimate goal. Un This is about growing God's work. lielākais mērķis ir atrast veidu, jeb kompasu, kā pievienot vairāk cilvēku Dieva valstībai. All right. Labi. So what's your list look like? Do you have your people you're going to deeply invest in written down? Tad kā izskatās jūsu saraksts, vai jūs esat domājuši par cilvēkiem, kuros jūs You know that's ieguldīsiet? your assignment, right? Jūs zināt, ka tas ir jūsu uzdevums, vai ne? Is to go home and write down your list.
Tas ir aiziet mājās un Pray uzrakstīt about šo it. sarakstu. Seek Lūdzu God's par to. will. Meklējiet Dievu gribu. And you will begin to see the impact that that can make in ministry. Un jūs redzēsiet, kādu ietekmi tas var atstāt uz kalpošanu. I feel blessed that I was given this focus during my internship as a pastor. Es jūtos svētīts, ka man tika dāvāta iespēja koncentrēties uz šo, tad, kad es biju praksē kā mācītājs. Because I've been able to see the fruit of it for years of ministry. Jo es esmu redzējis šīs lietas augļus daudzu gadu gaitā savā But kalpošanā. if you've never done this, it's not too late to start doing it. Ja jūs nekad to neesat darījuši, nav par vēlu sākt to darīt And tagad. if you're on the front end of your ministry experience, you get to do this your whole ministry, which is a tremendous blessing. Un ja jūs jau to esat darījuši un esat veiksmīgi tajā, tad tā būs jūsu milzīgākā svētība, ja jūs to turpināsiet. All right, do we have any comments or questions other than where's lunch? Vai jums ir kādi citi jautājumi vai komentāri par to, cikos ir pusdienas? Par to, kas bija tagad prezentācijā, vai jums ir kādi jautājumi? How can you know that it's the wrong person that you invest in? I think the urgency kind of begins to taper off with that individual. Šī steidzamības sajūta, ja dedzības sajūta, jums pat darīs zinām to. Yeah, they tend to miss getting together. You know, they just don't tend to make it a priority as much. Viņi nepadarīs jūsu tikšanās reizes par prioritāti, aizmirsīs un, jā. When I moved, I thought Victor would not be as involved, you know, with me and Victor, because I moved a long distance away. Kad es pārvācos, man likās, ka ar mani un Viktoru arī viņš vairs nebūs tik ļoti iesaistījies, jo es And biju you can tālu. invest in something that's a long distance. You can do that. Un jūs varat ieguldīt arī kādā, But I kurš prefer the atrodas tālu. face-to-face getting together. Um, So what Victor did is he moved close to where I'm at. un Viktors Pretty clear. pārvācās. And now our boys are growing up being friends with each other. Viktors pēc kāda laika pārvācās dzīvot tuvāk tur, kur es esmu, un mūsu bērni tagad ir draugi savā So starpā. he's speaking for one of our events in Washington, D.C. in a few weeks. Viņš pēc pāris nedēļām runā vienā no mūsu pasākumiem. He's bringing his wife and boys with him, and they're going to come a few days early so we can go see some sights together. Un viņš kopā ar savu sievu un bērniem atbrauks pāris dienas ātrāk, lai mēs kopā varētu pavadīt laiku. But there's others when I moved, they stayed there, and you know we haven't been in contact as much. And so life circumstance has changed some of that. Un ir citi cilvēki, kur palika tur, kad mēs pārvācāmies, un mēs vairs nekontaktējamies tik bieži, un dzīves apstākļi mainās. Yeah. But sometimes you can pick a dud, somebody that really just is not the right choice. Bet dažreiz jūs arī varat izvēlēties kādu cilvēku, kurš vienkārši nav īstais. And you can just see that they're not responding. Un jūs to redzēsiet un sapratīsiet, ka viņi vienkārši neatsaucas, neatbild. So I want to seek those things out prayerfully. Yeah. Tādēļ es Because aicinu it's your time. Time is valuable. jūs meklēt šos cilvēkus. Yeah. I probably have some students that have asked me to do that. One in particular I'm thinking of that my investment with him would not have borne much fruit. Un es atceros arī par dažiem skolniekiem, studentiem, kas man ir jautājuši, lai es viņos ieguldu, un viens no gadījumiem es redzēju, ka tas nebija veiksmīgs, nenes augļus. But there's been a couple others that have already. Bet ir citi, kuri jau šobrīd, ko es redzu, kas nes augļus, kas ir veiksmīgi.